Sveicināti, cienījamie televīzijas skatītāji! Turpinās spēka vīru čempionāta braukšana pa dažādām Latvijas pilsētām, un šodien mēs iegriežamies Mērsragā, kur norisināsies siltums jums Latvijas spēka vīru čempionāta 4. posms, 13. jūlijas, zvejnieku svētki. Cilvēki ir sabraukuši svinēt svētkus, un pie reizes viņiem ir atbraukuši arī citi svētki, un tie ir spēka vīri. Un tāds ir situācija pēc trim posmiem. Vadībā Dīts Zariņš, otrais Oskars Martužāns, Mārieks Leitis un Ivars Grahoļs saustajā piektajā vietā. Dalībnieki daudz un dažādi, bet šodien ciemos mums ir jaunā tradīcija, ka vienmēr nāk kāds jauns spēka vīrs un mēģinām viņiem iemācīt arī, kā tad ir jārunā televīzijā un kā tad viņiem veiksies. Bet šodien ciemos pie mums ir Aivars Šmaukstēlis. Skocēni! Sveiki! Aivar, kā tu uztraucies vairāk kā pirms spēka vīru sacensībām vai tagad ir lielāks uztraukums? Pat man tā liekas teikt, pašreiz ir lielāks uztraukums nekā pirms mačiem. Bet nu daudz un dažādas disciplīnas, kuras jūs tagad varētu vērot savos ekrānos, būs šodien Mērsragā. Karsta diena, ļoti grūtas sacensības, bet atkal ir plašs dalībnieku loks. 10 dalībnieku un viens no favorītiem Ārtis Plīvda, kas iepriekšējā posma izlaida traumas dēļ, ir atpakaļ atgriezies un viņš šogad vēl nevienu posmu nav vinnējis. Pagaidām visus posmus ir uzvarējis Didzis Zariņš, bet Ārtis Plīvda ir noskaņots ļoti karēvīgi un iespējams, ka šodien būs tā diena, kad viņš varētu parādīt, uz ko tad viņš ir spējīgs. Būs arī neliela atskats vēstures lapusītēs, kā tad mums ir šajos 10 gados veicies dažādās pilsētās, kur tik mēs neesam bijuši, bet nu pirmā disciplīna, ļoti sarežģītā disciplīna, lode keraterma ragavu vilkšanu, jā, nu nepavēlt ir tāds teiciens gatavo ragavas vasarā un ratus ziemā. Aivar, kā tad bija vilkt šāda smagumu karstumā pa Mērsraga estrādes bruģi? Nu tā... Svars bija liels un nekad nebija tāda vingrinājuma taisīts, tā interesanti bija. Saprast, nu, mēs varam paskatīties, cik sarežģīti tas ir pat priekš Ārta Plīvda, kurš ir ļoti labā sportiskā formā un laikam neviens nebija notestējis pirms sacensībām šīs ragavas. It kā bija jau, tur mēģināja testēt, sākumā likās normāls svars būs, bet nu, beigās izrādījās mazliet pa daudz. Nu nekas, tad droši vien vairāk jātrenējās un jāēd, un tad jau arī varēs arī nākošu gadu šādus svarus pārbīdīt. Protams, tik jātrenēs. Jā, nu ļoti smags vingrinājums, veseli minūti jāstrādā ar tādu pilnu jaudu. Nu, vērosim, kā veiksies Andrim Leišauniekam. Nu, arī Andris nestartēja iepriekšējā posmā Smiltenē, un viņš atgriežās. Nu, un iespējams, ka pa šo laiku viņš ir arī uzlabojis savu sportisko formu un varēs demonstrēt lielu spēku. Bet es domāju, ka daudziem bija psiholoģiski grūti pēc tā, kad viņi redzēja, cik smagi gāja Artim. Kā tev? Gan jau, ka man arī bija tā, ka redzot, ka Artis tur mocijās, ņēmās, kad likās, nu, ka tas pat traku mazliet ir, kad nesanāks veikt to disciplīnu līdz galam. Nu, un redzu, kādu izmanto tehniku Andris Leišaunieks, viņš tā kā uz sāniem un vēlreiz uz sāniem, nu, kaut kādīgi tās ragavas ir jāpārvieto, izskatās, ka brīžiem labāk, brīžiem sliktāk veicās. Nu, pēc šāda pirmā vingrinājuma diezgan daudz spēka jau iztērēti, karsts, kas ir vajadzīgs, lai varētu turpināt tādā pašā gaisotnē, jo nu, diezgan daudz tiešām spēks tiek patērēts jau pašā pirmajā disciplīnā. Nu, psiholoģiski jāsagatavojas atkal tālāk, jāsaprot, ka nu, tas bija tikai pirmais vingrinājums un ka sacensības turpinās. Tas jā, nav kad... tikai viens vingrinājums. Tas, ka visu... Un kā tu mēģini savu spēkus sadalīt, jo nu, spēku ir sacensības līdzīgi kā daudzciņ ir tāds veids, ka tev ir jāsadala pa katru vingrinājumu un jāatstāja spēks tik, cik viņš ir. Vēl viens pieredzējis dalībnieks, tuliņ pats startēs, Mareks Leitis, jo citreiz, piemēram, līdzīgi kā tagad Artis Plīvda uzreiz pirmajam vingrinājumu izliek visu spēku un tad varbūt nepietiek nākamajiem vingrinājumiem. Nu, tu skaties, kāda ir vingrinājuma, kā tu, cik tu kurā vingrinājumā ieguldīsi savu spēku vai tu vienkārši katreiz kā vingrinājums tā tu uz pilnu jaudu. Nē, es skatos, ka es zinu, kuri vingrinājumi man iet, tur es arī vairāk izliekos. Zinu tie, kas vingrinājumi man ir mīnus, kur man ir vāji, tur es arī tā cītīgi necenšos raut, teiksim, sev uz pusēm un kaut vai to pašu vienu niecīgo reizi, ko uzcelt, un kas arī man neko daudz nedos tā vienu reizi. Es vairāk gatavojos tiem vingrinājumiem, kur zinu 100%, ka es varu mēģināt tik pirmajā trīniekā pat un uz tiem. Izlikt. Mēs esam daudz runājuši, ka nu, nosacīti jūs esat tā kā jauniņi šogad elitē
Tu jau esi pamēģinājis, un šis pirmais posms lido tev negluži izdevās droši vien tā, kā tu biji iecerējis. Bet ar katru brīdi tu savus rezultātus uzlabo. Vai tas ir tikai uz tādu fizisko spēku rēķinu, vai tu beidot arī noticēji un arī tā pieredze pamazām sakrā? Nu, tas, ka vairāk gan jau, ka noticēji arī sev psiholoģiski arī nobriedu, un tas, ka arī fiziski jau labāks ar tiem vingrinājumiem inventāri bija pastrādāts un jau zināja, kas un kā. Tas viss, bet nu jā, vairāk tas, ka noticēja savu, kad spēja. Nu, un, protams, redzot šādus jaunus vingrinājumus, tas ir interesanti, vai tomēr vajag tādu standartizēt, tā kā mēs zinām, tas, un tad nekas nemainās un tik gatavojam, vai tomēr, ja kādā jaunā vietā ieliek kaut kādu jaunu, varbūt tai vietai atbilstošu vingrinājumu, kā līdzīgi, kā mums bija pagājušajā gadā rojas pludmalē, kad mēs nesām mutes no ūdens ārā, ka tas piesaista gan cilvēks, gan arī droši vien interesanti skatīties skatītāji. Tas man īsmā uzskata, ka būtu labāk, ka pat vairāk tos jaunos vingrinājumus likt iekšā, arī mums kā atlētiem būtu interesantāk. Jo nav tā, ka, piemēram, tas pats baļķī pleciem. Ir baļķis, zinu, ka iet baļķis, bet ir, piemēram, pasaulē, ir metāli, bloks jāceļ virs gals. Ja mūsu aizbrauc uz kaut kādam ārzemēm startēt, viņi nav mēģinājuši to metālu bloku, viņi nezin, kā ir. Tā varētu vismaz mačos Latvijā mainīt tos vingrinājumus, tur kaut kādi vienās mačos baļķis, vienos tur tas pats metālu bloks, hanteli mainīt, tad arī mums pašiem būtu labi vieglāk, kas brauc uz ārzemēm. Nu, viennozīmīgi es tev droši vien varētu piekrist, jā, un droši vien ļoti grūti bija tajā brīdī, kad tu redzi, ka cik daudz tev ir palicis, un tā tev vēl ir jāvēl. Nu, kā nākamais, Oskars Martužans, ko tu? Kā, nu, zināmā mērā konkurents un arī vienlaicīgi arī labs paziņu un draugs, var pateikt par Oskaru, nu, viņš ļoti jaunā vecumā, tā nedrīkst teikt, jaunībā ir sasniedzis apbrīnojams rezultāts. Nu, super, cilvēks malacis cenšās darbojās. Nu, lai prātīgi jāskatās ar tām traumām, viss un tā. Nevar arī sevi raut uz pusēm, tā teiksim. Kā tev liekas, vai Oskars kādu dienu kļūs par Latvijas čempionu spēku vīriem? Jo, nu, nemaz tik daudz tos čempionu mums nav pēdējos gados, jo mums ir tikai Agris Kazēļņīgs, Dainis Zāģeris, Artis Plīvdā, Mārtiņš Skujnieks. Dīdz Zariņš. Dīdz Zariņš, jā, un aizmirst sev pieskaitīt. Jā. Nu, tā kā seši tikai ir bijuši par šiem gadiem, vai Oskars varētu būt nākamais? Nu, es domāju, ka jā. Ja viņam viss izdosies un tā turpināsies, tad viennozīmīgi, ka viņš varētu būt pēc pāris gadiem. Jo, ja ne nākošu gadu, nu, pēc diviem gadiem, trim jau varētu būt. Ka un kā tu skaties uz savām iespējām? Nu, vēl ir smags darbs jāstrādā treniņos, arī tas pats, kas jāēd labi, tā teiksim, ar laiku jau var visu. Un tu redzi, Oskars Martužāns tevi pārspēja tieši par 5 centimetriem. Nu, jā, tas ir sports, milimetri, sekundes, simtdaļas, tas viss ir tā. Viss izsaka, tas viens tas mazais brītiņš, sekundes, simtdaļas. Aizpagājušajā reizē studijā bija Ivars Grahoļskis, un arī viņam negāja viegli līdzīgi kā tagad ar Kamanām, negāja šeit arī viegli. Viņš arī šajā sezonā ir uzsācis sacensties elites grupā. Arī viņam, man liekas, ar katru brīdi iet labāk un labāk. Ar ko tas ir izskaidrojums? Tiešām tikai tāda ticība, kas jums traucē jau pirmajos posmos parādīt to spēku, kas jums ir? Jā, nu arī bailes par to, ka tas, ka ar tu lielajiem vīriem beidzot sāc startēt, un kad nevar, negribēja, nezinu, kad vai spējas ar viņiem konkurēt tik labi. Katru posmu jau tu redzi, ka tu vari kaut kur viņus pat, teiksim tā, izkabināt, kaut kur tikt uz priekšā viņiem, tad tā azarts rodās, un tad tev tas lielāks cīņas pars, un tu zini, ka tu to vari. Un plus arī treniņi, ka vairāk trenējās, un tu viss sanāk uz vasari arī inventāri. Bet tu, piemēram, viens pats trenējies, vai tev ir kāds partners, kur tu trenējies kaut kopā trenējies? Es kopā tā brauc ar vasaru ar Dainu, centos braukt ar pašu Ivaru kopā, un teikt kopā ar es ar Agri trenējos. Jā, nu, lai tev veicās, un redz, kā Didzim Zariņam, iepriekšējo 3 posmu uzvarētājiem, bija labi veiksmīga izloze, bet rezultāts nav tas, uz ko viņš droši vien cerēja. Nu, un arī Edgars Andersons, kas pēdējos posmos ir ļoti veiksmīgi startējis, un jo sevišķi iepriekšējā viņš ir ļoti neapmierināts ar rezultātu varbūt, bet ir atgriezies arī Uģis Suveizda.
Nu, re, rezultāti pirmajā vingrinājumā Mārtis Plīvde vienīgais, kas aizvilka visu šo svaru līdz galām, un tev tikai 22 cm pietrūka līdz trešajai vietai. Jā, cik sīva sacensība, 22 cm trešā piektā vieta. Un nākamais vingrinājums, Latvijas dzelzceļa spēka kombinācija, dažādi priekšmeti, kas jāpaceļ ir virs galvas, gan tā saucamais aksels, nu, tāda resna truba, gan divu veidu baļķi un noslēgumā vēl arī ļoti smaga hantele. Kā tev patīk? Es zinu, ka tu esi viens no labākajiem stafešu skrējējiem un veicējiem, bet nu, šī ir stafete, bet nu, tā ir tāda stafete, kas vairāk vērst uz plecu spēku. Kā tev šajā jomā? Nu, man kā tie pleci ir vāji, tad man tā, šī stafete man nepatīk. Ja varētu būt tur Apollons hantele, tad varētu būt vēl mazliet savādāk, bet nu, tā kā baļķis man kaut kā neskapēc neiet un nav gājis, tad nu, šī stafete man nepatīk. Bet tu treniņos daudz pievērs uzmanību tieši baļķa vingrinājumam? Nu, es cenšos trenēt, varbūt es arī kaut kā nepareiz trenējos ar to baļķi. Tagad tā rāgat trenējoties kopā, viņš tur man māca visu par tehniku, visu kā. Es ceru, ka uzlabosies līdz nākošajam gadam uzlabošu rezultātu baļķim. Nu, novēlēsim to, lai veicās, nu, un arī novēlēsim Edgaram Andersonam, lai viņš paceļ šo trešo svaru. Diemžēl tas ir pietiekoši smags 145 kg, kas tiešām ir ļoti liels svars, kurš ir jāpaceļ vēl jau vairāk stafetē. Tad nu, Edgaram Andersonam pagaidām tikai divi no iespējamiem svariem, kas bija, tas tad 120 kg Apollon ass un 125 kg baļķis. Un kā nākamais lietai klāt ķerās Didzis Zariņš, kas ļoti veiksmīgi nostartēja Koknesē. Līdzīgi tipa vingrinājumā, kad bija jāceļ baļķis, viņš pacēla 180 kg, kas ir ļoti augstvērtīgs rezultāts. Ar tādu rezultātu kādreiz varēja droši cerēt pat uz uzvaru pasaules čempionātā šajā vingrinājumā. Nu un tagad Didzis Zariņš ir ļoti labā sportiskā formā, ko viņš ir apliecinājis uzvarot trīs posmas pēc kārtas. Vai viņš spēs noturēt tādu sportisko formu līdz sezonas beigām, to varēsiet redzēt, skatoties kopā ar mums šo jubilējas desmitās sezonas televīzijas programmu ierakstos. Bet nu, Didzis ir vienīgais un pirmais, kas pagaidām ir nokļuvis līdz ceturtajam priekšmetam, un tā ir 80 kg hantele. Un, ko saka tiesnesis, man neieskaita, ļoti labi tiesneši ir ļoti precīzi un neskaita tad, kad nevar skaitīt, un ko tagad saka, jā, tagad ir ieskaitīts un četri priekšmeti drusciņi ātrāk par minūti, man liekas ļoti labs rezultāts. Un kā nākamais, Mareks Leitis, jā, ļoti pieredzējušais mūsu sportists, kas jau ilgus gadus startē spēka vīru sacensībās un ir startējis pat pasaules čempionātā baļķcelšanā Lietuvā un tai var redzēt mēģinājums ļoti ātri pacelt šo 120 kg smago akselu asi. Nu, ir izdevies, bet kā turpinājumā veiksies ar šiem diviem baļķiem, metāla baļķiem, nu, vērosim. Nu, 125 kg arī ir pacelts un nākamais ir 145 kg svars. Bija ļoti karstā dienā, Aivar vai ne? Nu, cik es atceros, jā, bija, man tā liekas, sēnā jau plus 30 pāri. Vai, nu, tas, protams, kad, nu, apgrūtina sacensību norit? Tas daudz apgrūtina, gan elpa ziņā, ātrāk pat zūda elpa. Tas arī, tā visu laiku nosvīts, nevar atveldzēties, tā teiksim. Un tiesneši neieskaita Marekam 145 kg baļķi, un viņš finišē arī ar diviem paceltiem priekšmetiem. Pēc reklāmas pauzes būs Meldonium, stafete un vēl daudz kas cits. Un mēs esam atpakaļ pēc reklāmas pauzes, kuras laikā jūs varējāt atpūsties nedaudz no spēka vīra sacensībām, bet tagad metamies atpakaļ mērstraks. Latvijas čempionāta 4. Posms, siltums jums un BetSafe kausa izcīņa. Vienlaicīgi mērstragā un tagad viens no tiem dalībniekiem, kurš šodien ir kopā ar mums šeit studijā un pats var pavērot sevi. Arī uz ekrāna, kā veicies, un 145 kg veiksmīgi ir pacelt līdz skrūtīm, bet,
kā jau Aivars teica, šis nav viņa spēcīgākais vingrinājums, un to arī mēs varam redzēt šaika ekrānos, ka 145 kg. Kas tad ir, Aivar, tavs labākais rezultāts? Ko tu esi cēlis vispār? Baķi, labākais bija 135. Nu, un kad tu gāji, piemēram, tagad pie 145 kg, kā tu gāji, tu domāji, ka tu vari pacelt, ja tev rekords ir tikai 135? Es domāju, varbūt noveicās un paveicās un uzceļ. Kā tev liekas, vai tu nākošu gadu varēsi uzlabot savu rezultātu? Es ļoti ceru, ka jā, kad izdosies visu. Nu, un tagad par to, ka ļoti daudz mēs esam runājuši jau televīzijas pārraidēs par mūsu jauno cerību, Oskars Martužāns, kurš ļoti veiksmīgi ir startējis un jau ir izcīnījis daudz un dažādas godalgas gan šeit Latvijā, gan arī ārzemēs, un tagad viņš piedalās šajā Latvijas dzelzceļa stafetes vingrinājumā un veiksmīgi ir ticis galā ar 145 kg smago baļķi, un kā nākamais pēc Didža Zariņa ķerās klāt 80 kg hantelē, vai tas viņam izdosies, un viņš arī pacels līdzīgi kā Didža Zariņš šo 80 kg hantelē. Un ko sāk tiesneši? Tiesneši ieskaita un Anšo izdara ātrāk nekā Didzis Zariņš. Oskar, kā tev tas izdevās? Oskar, tu ticēji pats, ka tu visu var izdarīt? Es jau zināju, ka es izdarīšu. Tāpēc, jo jums jau šitās te mētājās mājās ir katrā stūrī, vai ne? Labi. Daudz ir nav, bet viņš mums ir. Šitādi baļķi arī ir? Nē, viens. Nē, viens, cik smags? Cik vajag? Cik vajag, tik ir, jā? Jā, super. Oskars Martužāns! Nu ko, Didzis, atvainojies, Oskars apliecināja to, ko mēs te tik daudz runājam ar tevi, Aivar, kad ir jātic. Viņš ne tikai ticēja, bet viņš zināja, ka pacels, ja? Jā. Un kā nākamais startē, ļoti spēcīgs tieši plecos ir Ivars Graholskis. Vērosim, vai viņam izdosies pacelt visus četrus priekšmetus, kas ir iekļauts šajā Latvijas dzelzceļa spēka kombinācijā. Un kā otrais, svars ir 125 kg, ļoti tehniski, labi, precīzi viņš ceļ. Nu, nesteidzās, nu, iespējams, viņš ir koncentrējies tikai uz 145 kg. Lai gan es domāju, ka viņam ļoti labi padodās hantels celšana, tā kā viņš varētu pretendēt uz ļoti augstvērtīgu rezultātu visā šajā. Un jā, un līdzīgi kā tev, Aivar, pagaidām viņam neizdodās tikt galā ar 145 kg smago baļķi. Nu? Ko saka tiesneši? Tiesneši ir ieskaitījuši. Jā, tiesneši ir ieskaitījuši. Nu, fiksācija bija. Būšu godīgs, es kā svarcēlēs fiksācija bija. Nu, grūti ir, jā, kāds pievērst ļoti noteikti strikti noteikumu traktēšanai, tad varbūt arī neieskaitīt, bet no mums sacensības ir baudai, priekam un arī skatītāji priekam, līdz ar to tad mēs cenšamies tomēr nu, nebūt tik lieli burta kalpi, un lūk, ko arī es teicu, viņš ir ļoti labs šajā vingrinājumā hantels celšanā, un ko viņš arī apliecina, uzrādot trešo labāko rezultātu kombinācijā dzelsē. Nu, un tagad Artis Plīvda, nu, protams, jūtās ļoti labi, jo vienīgais no visiem 10 dalībniekiem, kas aizvilka kamanas līdz galam, Lodi Keraterm stafetītē, nu, un tagad Latvijas dzelsteļa kombinācija, jā, nu, žēl, ka traumas liedz atkal tādā pārliecinošā ritmā nostāties Artim Plīvdam. Nu, vērosim un cerēsim, ka nu, sezonas gaitā viņš spēs atgūt šo sportisko formu, kura viņam mūždien ir ļoti, ļoti laba. Nu, ja Artis startē, tad vienmēr viņš ir viens no pretendentiem uz uzvaru. Un viņš paceļ arī hanteli, kas ir retikad, un Artis Plīvda uzrāda labāko rezultātu. Nu, jā, to arī apliecina rezultātu tabula. Artis Plīvda, Oskars Maršs, Didzis Zariņš, Ivars Graholskis, četri dalībnieki, kas pacēl. Aivar, tu esi ar diviem paceltiem priekšmetiem augstajā piektajā vietā. Nu, jā. Un kā tad ir tabula pēc diviem vingrinājumiem? Artis Plīvda, Oskars Martužāns, Ivars Graholskis un Aivars Šmaukstelis. Jā, nu visi tur pat vien esat, visa cīņa vēl tikai priekšā. Un tagad nedaudz ieskatīsimies vēstures lapusīte. Tālais 2010. Gads Gulbenē. Nu, protams, kur tad var tik labi startēt? Andris Leišaunieks, ja ne savā dzimtajā pilsētā Gulbenē, kur vienmēr ir ļoti daudz skatītāju, kas ir atbalsta mūsu un uzrāda fantastiskus rezultātus Andris Leišaunieks. Ivars Kazeļņīgs arī startējis daudzus gadus spēkvīra sacensībās.
un ir braucis pārstāvēt mūsu valstu uz tālu Ameriku, dažādos turnīros ārpus Latvijas teritorijas, un viens no skaistākajiem vingrinājumiem spēka vīriem šeit Latvijā ir mucu mešana. Nevienmēr skaista noformēts šis vingrinājums, nu un arī ļoti grūts, kā tev, Aivar, ar mucu mešanu? Pavasarī, kad brauc trenēties, likās, ka būs smagi, bet kaut kā sacensībās noveicās, bija labi aizgāja. Nu jā, un te jūs varat redzēt Mareku Leiti. Frizūra neko daudz nav mainījusies par šiem gadiem. Nu, spēks arī tikpat daudz, bet nu, šis ir viens no labākajiem vingrinājumiem Marekam. Un jūs varat to paši arī pārliecināties, skatoties, cik pārliecinoši viņš tiek galā ar mucām. Nu, ja pēdējā muca pārlido metru virs atzīmes, tas ir ļoti, ļoti labi. Un viņam arī ir labs garastāvoklis. Lūk, Artis Plivda, kurš ir daudz reizes mainījis savu matu griezumu un dažādas lietas. Bet, nu, vienmēr ir bijis cīnītājs un viens no posmiem, kas arī norisinājās, kā jau mēs esam bieži minējuši, dažādās Latvijas pilsētās, Ogrē. Ļoti skaista vieta, tā ir mūsu spēkavīru kalve. Tā ir mūsu spēkvīra kalve. Mums ir filiālis, mums ir labas filiālis, kuras nu, pēdējā laikā gandrīz uzrāda labākus rezultātus nekā pati kalve. Tā ir kuldīga. Bet nu, Ogre bija tā vieta, kur mēs ļoti bieži bija tā, ka tas bija tiešām noslēgums sezonai. Varbūt negluži Latvijas čempionāta noslēgums, bet citas sacensības. Bet vienmēr mēs iegriezāmies Ogrē. Jo nu, šajā pilsēta tiešām ir devusi ļoti daudz spēkvīriem un liels paldies Latvijas gāzei par ilglaicīgo, nesautīgo atbalstu un Latvijas spēkvīru audzināšanu. Jā, nu ko, spēkvīri vēsturē mēs varam lūkoties un vērot, kā tad mums ir veicies. Daudz inventāri ir mainījušies, bet nu šis trepe, ir kā ir ļoti bieži stāstīts, ir smagākā, grūtākā trepe. Spēka trepe pasaulē. Lūk, vēlreiz atgriežamies Mērstragā jau pēc diviem vingrinājiem. Artis Plivda, Oskars Martužāns, Ivars Rehoļs, Sēvaršs Mokstās, Andris Lešanis un Didzis Zariņš pagaidām tikai sestajā vietā. Nu un trešais vingrinājums – Meldonium stafete, kurā 410 kg smagie nieši un 175 kg smagais mātes Latvijas vairogs. Jā, nu, grūts vingrinājums, vai ne? Jā, tāds interesants. Pirmo reizi neeši bija jānes ar kaut kādu citu vingrinājumu kopā. Jo, nu, sanāk labi visiem. Var redzēt, ka, nu, pārlai lēnām, bet, nu, cītīgi ņemās un nes visu. Tā kā var izdarīt to. Vai tas svars 175 kg ir pietiekošs tam vairogam, vai viņi taisīt smagāk vai vieglāk, vai kā tev liekas? Nu, priekš Latvijas, es domāju, ka varētu arī dažos sacensībās uzlikt smagāku, atkarībā kāds ir tas pirmais vingrinājums, kas jāveic. Nu, diezgan tiešām neraksturīgi bieži to nevar vērot, saliekot tieši šos divus vingrinājumus kopā vairogu ar nešiem, bet Edgars Andersons, kuram nav pārāk veiksmīgi uzsākušās šīs sacensības atšķirībā no iepriekšējiem posmiem, cenšās kaut ko labot, un Edgars ir viens no tiem, kas ļoti labi startē tieši štafetēs, līdzīgi kā tu, Aivar, un arī Mareks bieži štafetēs ir veiksmīgi startējis. Nu, un viens no viņa mīļākajiem vingrinājumiem nēši kopā ar vairogu, bet izskatās, ka tomēr Marekam kaut kā šīs dienas sacensības nav vai nu laba sportiskā forma, vai kāds nogurums, vai arī kāda mikrotrauma liedz viņam rādīt savus labākos rezultātus. Un 175 kg vairogs tiek pārvietots, vairāk kā 20 metri, jā, labs rezultāts, labākais rezultāts pagaidām ir 18.53, Mareks Leitis 25.91. Nu, priekš štafetes, domāju, tas ir diezgan liela atšķirība. Un iepriekšējo trīs posmu uzvarētājs, Didzis Zariņš, nu, kā mēs tikko arī teicām un redzējāt arī tabulā pēc diviem vingrinājumiem Mērstraga posmā, viņš ir tikai sestajā vietā. Nu, priekš Didze droši vien tas ir tiešām tikai sestā vieta. Un ļoti spēcīgs viņš ir nešu vingrinājumā un svērosim, kā viņam veicās ar vairogu un izskatās, ka viņš arī nepārspēja pagaidām labāko rezultātu 21.83 un es izskatās, ka atkal nav pārāk apmierināts ar savu rezultātu. Un viens no sacensību līderiem, Oskars Martužāns, nu, kurš
Savā jaunības deksmē vienmēr cenšas jebkurā vingrinājumā, man liekas, viņš nav no tiem, kas skaitļo, kurā vingrinājumā vai ko un cik daudz, viņš visos vingrinājumos startē pa visiem 100%. Bet tā arī varētu būt citreiz viņa uzskata kļūda, ka par tā, to, ka vajag tomēr paplānot un izplānot, kas un kā kādā vingrinājumā, cik daudz izšauties un cik nē. Nu jā, nu, kā tev liekas, vai Artis Plīvda skaita līdzi un domā, kurā vingrinājumā un kā? Nu, es domāju, ka jā, viņš skaita līdzi. Atkarībā, kas viņš zina, kas viņam iet, kur neiet, kur viņam vajag mazliet uzlabot, kaut ko pielikt klāt, un kur viņš zina vienkārši, ka viņam kaut kāds tur vienu reizi vēl jāuzceļ, un viss, ka nebūs par retinieku, viņam vairāk tur neviens neuzcels tik ātri. Jā, un redz, kā ir apgāzušies nēši, tātad viņš ļoti karēvīgi ir noskaņots uz šo posmu, un divi labas uzvaras iepriekšējās, un tikai septiņas simtdaļas, iedomājieties, cienījamie televīzijas skatītāji šķīra Edgar Andersonu ar Plivdo, un Edgars Andersons uzvar šajā vingrinājumā, un Aivars atkal piektā vietā, man liekas, jau trešā piektā vieta, Aivar pirmajās trijās disciplīnās. Jā. Nu, tā kā tas tev var radīt labu platformu un kofērtējumu. Un pēc trim vingrinājumu Artis Plīvda, Oskars Martužāns, Ivars Grahoļs, Aivars Šmaukstevs 4. Vienās rezultāts ar Ivaru Grahoļski. Un tagad BetSafe.com spēka kāpnes. Ļoti grūts vingrinājums, un mēs esam daudz runājuši par šo kāpni, kas tiešām ir smagākā kāpne, es domāju, viennozīmīgi pasaulē, jo pirmām kārtām viņi ir seši pakāpieni, jo lielākā daļa šādu kāpņu, ja tiek iekļautas spēkvīru sacensībās, ir pieci pakāpieni, un arī pakāpienu augstums ir ļoti liels 41 cm, kuras citās vietās tas ir ap 30-35 cm, tā kā tas ir papildus grūtība spēkvīriem. Kā tev, Aivar, kāpnes? Man patīk tas vingrinājums, bet nu, ir tā, ka daudz ir pieļauj savas mazās kļūdas, lai no uzsāku par ātri un nepietiek vienkārši ar spēku līdz beigām. Vai arī vienkārši kaut kur sāk raustīt pat dar traku, ka varēja atpūsties kaut vai 5 sekundes un tad celt tālāk. Un tad dažas kļūdiņas un viss. Jā, nu, Mareks Leitis, viens no spēcīgākajiem šajā vingrinājumā. Nu, un viņš to arī atkal apliecina, veiksmīgi dodoties jau ar trešo smagumu pretīm kāpnes augšai, kamēr Ivars Grahoļskis ir uznesis tikai divus smagumus. Jā, nu, Mareks Leitis tiešām viņam šis vingrinājums ļoti labi padodās, un reti ir kuras sacensības, kad viņš nav uznesis visus trīs objektus līdz augšai. Un arī šoreiz, neskatoties to, ka viņš nepārāk labi jūtās, man liekas, šajos sacensībās, viņš to arī izdarījis. Nu, un rezultāts arī nav slikts. 1 minūte, 7 sekundes un 6 simtdaļas. Nu, un kā nākamie startēja ļoti interesants pāris. Šāds pats pāris, man liekas, startēja arī Čempionu līgā, kas norisinājās pavasarī Olainē, kad abi šie dalībnieki, nu, Didzis gluži ne, Didzis jau bija startējis, bet Oskaram Martužānam tā bija debija Čempionu līgā. Pasaules čempionu līgā, kur viņš droši vien ļoti labi atcerēsies un ilgi, un tur viņš ļoti veiksmīgi tik galā tieši ar šo vingrinājumu. Viņš uznesa visus trīs smagumus līdz augšai. Tu esi nesis visus trīs smagumus līdz augšai? Treniņā esmu uznesis. Bet sacensību režīmā? Sacensībās ir pietrūcis viens pakāpiens, un tas ir arī tās kļūdes, ka pieļauj, ka nu, neatpūtos uzreiz sāku. Sāka jūt, kad varētu, it kā pietrūstas milimetrs un sāc raustīt, ņemties kaut ko un liek, kā vajadzēja atpūsties to 5 sekundes un tad arī būtu. Nu, izskatās, ka arī šodien Oskars Martužāns pārspēs Didzi Zariņu. Nu, Didzis laikām ir izkalkulējis, ka labāk šodien lēnām, bet visu, bet nu, Oskars kā vienmēr iet uz pilnu banku. Un ļoti labā sportiskā formā jau arī no pirmajiem posmiem šogad ir Oskars Martužāns. Nu, un BetSafe kāpnēs abi dalībnieki ir veikuši, nu, un Oskars ir to veicis pat ātrāk par vienu minūtu, kas jau ir lielmeistara cienīgs rezultāts. Un Didzis Zariņš arī pārspēja Mareku Leiti. Nu, un tagad divi iepriekšējā vingrinājumā veiksminieki. Ja kāds varbūt pirmoreiz vēro spēkvīru sacensības, kāpēc tieši šāds pāris un tieši šādā secībā startē dalībnieki, tad spēkvīru sacensībās darbojās sekojošie noteikumi, kad iepriekšējā vingrinājuma veiksminieki startē nākošajā vingrinājumā beigās, kas dod zināmā mērā viņiem priekšrocības, ir kāds vingrinājums, kur ir jāzina rezultāti,
Nu, līdz ar to tad arī liek sportistiem ik reizes darboties ar pilnu jaudu visos vingrinājumos. Nu, un iespēju vairāk atpūsties arī pirms vingrinājuma tieši. Nu, un fantastiski, fantastiski iet Artis Plivda. Nu, un tas ir ābrīnojams. Un tas ir jauns Latvijas rekords, 35-63. Artis Plivda, trešā uzvara no četriem vingrinājumiem. Nu, iespējams, ka neviens vairs nespēs viņam kaut ko šodien vairs padarīt. Un jau pēc ceturtā vingrinājuma izskatās, ka mēs zināsim mērstraga posmu uzvarētāju ar fantastisku rezultātu. Latvijas rekords, Artis Plivda, mērstrags 13. jūlijs. Siltums jums jubilējas sezonā un Betsafe kausa izcīņā šeit mērstragā. Un tikmēr Edgars Andersons cīnās un līdzīgi kā tu paliek uz 17. pakāpiena. Jā, nu, varētu, ja jūs esat tikko ieslēguši vai arī sekojuši līdz šai pārraidē, variet aplaudēt Artis Plivda Lukā, tika uzstādīts Latvijas rekords 13. jūlijā mērstragā. Nu, lūk, rezultāti. Artis Plivda, Oskars Martižāna, Didis Zariņš, Mareks Leitis, Andris Leišaunieks, 5 dalībnieki no 10 ir uznesuši visus 18 pakāpienus, kas ir ļoti, ļoti labs rezultāts. Un Jānis Šleckus tikai 12 pakāpienus. Un rezultāti pēc 4 vingrinājumiem. Artis Plivda, Oskars Martižāna, Didis Zariņš uz 3. vietu un Aivars Šmaukstēls dala ar Andri Leišaunieku 4. vietu. Nākamais vingrinājums – Fiskar Krucifix. Jā, mums šogad atbalsta daudz un dažādas firmas, un viena no tām ir Fiskars, un ļoti veiksmīgs ir izveidojies šis vingrinājums, kur tiek turēti šie ergometriskie Fiskar cirvi kopā ar mūsu pašu mežos atrastajiem priedes luķēniem. Tā kā ļoti skaists, interesants vingrinājums, kurus mūsu latviešiem šeit dzimtenē skatoties šos vingrinājumus vienmēr arī uz vietas vienmēr kāds nāk un pamēģina, jo viņiem jau visiem liekas, ja viņi strādā meža darbos, tad arī viņi to kaut ko var izdarīt. Protams, kad kaut kādu brīdi jau to var paturēt gandrīz ik viens īsts vīrs, bet nu, tādā sacensība režīmā tas nemaz nav tik viegli, un es domāju, jūs jau daudz reizes esat redzējuši, kā šie 12,5 kg katrā rokā kratta šos lielos vīrus, spēka vīrus, kuri svēr 130 un vairāk kilogramus. Kā tev? Man kaut kā nezinu, arī šis vingrinājums arī nepatīk. Nav pie sirds. Nu, tā varbūt ir saistība ar to, ka tev arī tie pleci baļķī nav spēcīgākais vingrinājums. Šis ir ļoti izteikts plecu vingrinājums, un ko ir vienmēr labi apliecinājis, startējot tieši šajā Krucifix turēšanā, Ivars Grahoļis, kuram ir ļoti spēcīgi pleci. Jā, nu, piektais vingrinājums, karsti, ceturtā vieta. Kāda tev ir bijusi augstākā vieta sacensību posmos vispār Latvijā? Latvijā, pagājušajā posmā trešā vieta. Trešā vieta, jā, pirmo reizi. Jā, un tad tāda amatieros pirmās vietas, Latvijas čempions junioros trīscīņā, dāds pašais pirms mērstraga. Jā, bet, nu, ar kādām domām tad tu devies uz mērstragu, jo, nu, iepriekšējā posmā tomēr izcīnīja augsto trešo vietu, jo, nu, nemaz tik daudz jau nav to sportistu, kas tur pat tām godalgām cīnās. Nu, bija mērķis, nu, nevarēja nokristies zemāk pa sesto vietu, to es nevarēju pieļaut. Tā kā bija mērķis, nu, trešais, es domāju, ka nesanāktu, tagad, ja sabraukuši visi bija, un tad uz zemāk pa sesto nedrīkstētu. Nu, tas ir labi, kad ir jau droši vien katram sportistam jāuzliek kāds mērķis, ja ne skaļi to pasakot, bet tad iekšēji sev vismaz, un tad jau ir arī, man liekas, daudz vieglāk cīnīties un rādīt to savu meistarību, lai noturētu to iedomāto mērķi. Jā. Nu, izskatās, ka tu tāds tā kā meditē, ja nav noslēpums, par ko te brīdī domāji? Pilnībā ne par ko, neko vispār. Es zinu, ka liela daļa sportīs domā, ka kaut no ātrāk tas viss beigtos, jo nu ir nogurums un varētu atkal braukt mājās un trenēties un domāt par nākamajos sacensībām. Nu, šis jau ir tomēr piektais vingrinājums šajā karstajā dienā mērstragā, kad, nu, es pēc iepriekšējiem rezultātiem, kad mēs redzējām, ka tu dali 4. vietu ar Andri Leišaunieku, nu, vai tas tev deva papildus spēku šajā vingrinājumā, vai tu nezināji to rezultātu tagad? Es nezināju, es nebiju apskaties rezultātus, tā kā turēju, cik vien varēju. Nu, man liekas, labs rezultāts, 45 sekundes, tas ir viens no labākajiem taviem. Tas man ir labākais
Nu, redz, redz, tā kā nevienmēr, jā, nu, baļķos nesanāca, tad krucifiksā ļoti labi sanāca, un to apliecina arī visi dalībnieki, kas trenējās Kuldīgā pie Māra Rozentāla. Viņiem šis vingrinājums ļoti labi padodās. Nezinu, ko viņi tur dara un kā viņi trenē, varbūt tev Aivar vajag pajautāt, ko kuldīdznieki dara, lai viņi uzrādītu tik labus rezultātus tieši šajā vingrinājumā, kuras ir krucifiks, kur arī Māris bija viens no labākajiem Latvijā, un svar kategorijā līdz 105, arī tādi spēka vīri ir. Viņš, es domāju, bija viens no labākajiem pasaulē. Un tagad gan reklāmas pauze, un tad jau nu mēs atgriezīsimies uz saldoēdienu siltums jums Atlanta akmeņu un uzzināsim, kurš ir labākais Mērsragā. Nu, mēs atgriežāmies Mērsragā, kur norisinās siltums jums Latvijas čempionāta 4. Posms, vienlaicīgi arī BetSafe kausa izcīņa. Un ļoti interesanti rezultāti jau pēc 4 posmiem. Un 5. Vingrinājums Mērsragā ir ļoti interesantais krucifiks, par kuru mēs daudz runājām. Šis speciālie fiskars ergometriskie cirvi ar bluķēniem no Latvijas meža. Un tikko kā Latvijas rekordu uzstādījušais Artis Plivda dodas turēt šos 12,5 kg smagos priekšmetus. Nu, es domāju, Artim šajā brīdī ir viss atvēries, visas, kā saka, čakras vaļā, un tagad jau nu viņš arī iespējams cīnīsies par ļoti augstvērtīgu rezultātu, un nedaudz atpakaļ mēs jau runājam, ka ļoti svarīgi tiešām svarīgi ir sacensībās ir zināt un startēt visos iepriekšējos vingrinājumos veiksmīgi, lai tu varētu pēc iespējas vēlāk startēt nākamajā vingrinājumā, kad tu jau zini savu pretinieku rezultātus. Protams. Vai tu kādreiz to izmanto un neizpildi līdz 100%, jo zini, ka tev vairāk nevajadzēs, jo tas un tas varbūt necels tik daudz un tas atkal varēs pats. Jā, ja ir iespēja, ja es zinu to rezultātu, tad es arī skatos un vērtēju to. Kas un kādā. Tādās labi skrienamās disciplīnās nevar tur to laiku, nezinās, kā tu noskrien, tur tu neko nekontrolē. Bet tādas uzreizēm, kur jātaisa kaut kas tāds, tur viennozīmīgi tādu izmanto. Es domāju, visi izmanto tādas iespējas. Jā, nu un Arts Plivda uzrādā ļoti labu rezultātu, bet Ivaram Graholskim viņš, diemžēl, vēl nav iespējas pārspēt. Nu un Mareks Leitis 35 sekundes arī veiksmīgi noturējis priekš sevis, es domāju, jo nu, viņām ir bijušas traumas un viņām šis vingrinājums nevienmēr veiksmīgi padodās. Didzis Zariņš arī nav, domāju, pārāk laimīgs par savu rezultātu. Un Ivars Grehoļcis apliecina veiksmi šajā vingrinājumā, kur atkal tikai 7 simdaļas šķīra pirmo un otro vietu. Kāda tad ir rezultāti pēc 5 vingrinājumiem? Artis Plivda, Oskars Martužāns, Ivars Grehoļcis, Andris Leišaunieks turpat blakus, Didzis Zariņš arī un Aivars Mokstavs. Lūk, šie 4 dalībnieki tad arī cīnīsies par šo vienīgo vakanci uz 3. vietu. Bet tagad stipro skrējiena ieskats. Manuprāt, valstī ir ārkārtīgi liels uzdevums saviem pavalstniekiem, jo taisnu otrādīgāk valsts jau esam mēs paši. Un mums pašiem jāsaprot, kā mēs zinām savas dzimšanas dienas. Parlaments ļoti bieži tikai nolēma, ka būs tāds un tāds, tādas svētki ir tādas un tādas sēras, bet faktiski tam nav piekārtots izskaidrojums, kāpēc tie ir svētki un kāpēc tās ir sēras, kas ir noticis. Faktiski, nu, mums pašiem ir jāveido savu valsts, un tādā gadījumā man ļoti patīk, ka 4. maijs, kas bija vienkārši 4. maijs, un ļoti bieži mākslinieku uz ielas vienkārši lika tādu plakātu. 4. maijs, un nu, tā kā visiem jābūt jāpriecājās, jo nav piepildījuma tam 4. maijam. Un tad, ja domājies, tādu EPI un skaties 4. maijs, ja skaties 18. novembris, un tas ir ārkārtīgi nožēlojami, ka tā varējām nodzīvot kaut kādus nu, gadus 18 bez jebkāda tāda iekšēja ideoloģiska seguma. Četrumi ideoloģijas uzskat, tas ir labs vārds. Nu lūk, un tad man ļoti patīk, kad apvienība par stipru Latviju izgudroja nu, tādu lietu kā stipros krējiens, jo faktiski arī 90. Gadā, kad bija barikādes, arī bija jābūt ļoti stipriem cilvēkiem. Un tas faktiski ir tāds labākais atgādinājums. Stipra Latvija, stipra cilvēks, stipra cilvēks, stipra Latvija. Nu lūk, un
Un man liekas, ka priekš manis tas ir kaut kāds izpausmes veids. Es pats piedalījos pirmajā skrējienā Senevilā, un priekš manis tas bija ļoti svarīgi noskriet kā pirmajam, lai pēc tam citus arī aicinātu uz to skrējienu. Un tāpēc man liekas, ka šī pasākuma veidotāja un kompānija par stipru Latviju ir ieguldījusi kā tādu pilsonisku, ar pilsonisku svarīgu aktu, iepildījusi 4. māju un parādījusi Latvijai, kā tas būtu jāsvin. Nu, lūk, tā mums gāja stipro skrēnā, bet kas tad mums gaida mūsu mērstraga posmā? Siltums jums, Atlanta akmeņi! Nu, kā vienmēr tie ir noslēdzošie, jo šeit izmanto tā saucamo līmi vai vasku, ar kuru tomēr nedaudz ir saķer ar šiem akmeņiem, kas palīdz dalībniekiem ātrāk viņus pārvietot un nolikt uz šiem podestiem. Nu, un kā pirmais, neskatoties uz to, kādi bija rezultāti iepriekšējās vingrinājumos, startē Didzis Zariņš, jā. Startē, un nu, mēs zinām, ka Didzis ir tas, kas ceļ visus sešus akmeņus. Viņš bija pirmais spēkvīrs Latvijā, kas regulāri to darīja, un pirmais arī pacēla tālajā Kandavā šo 200 kg akmeni. Vai viņš šodien atkal to apliecinās, to mēs arī visi pārliecināsimies. Un pagaidām viņš ir ticis galā ar 180 kg smagu akmeni. Un vai arī šoreiz Didzis Zariņš spēs pacelt 200 kg smagu akmeni. Aivar, kāds ir tavs labākais cēliens? Cik liels smaga akmeni tu esi cēls? Sacensībās 160. 160. Un lūk, Didzis kā vienmēr paceļ un noskūpst šo mielulīti 200 kg akmeni. Un jauns Latvijas rekords 43.95. Lūk, Mērstragā šodien 13. jūlijā dzima divi Latvijas rekordi, ko nu pat nesen uzstādīja Artis Plīvda spēka kapnē. Un paši jūs bijāt liecinieki, ka Didzis 43 sekundēs ar nedaudzām simtdaļām spēja pacelt sešus ļoti smagus akmeņus. Nu, un Oskars Martužāns. Ļoti veiksmīgs arī viņam šis posms, un iespējams, ka ja viņš veiksmīgi arī finišēs akmeņu celšanā, viņš būs atkal godalgās un pat iespējams augstajā otrajā vietā. Un, nu lūk, 200 kg akmenis, nu, reti, kad kādam izdodās viņus pacelt, nu, viens no tiem ir Didzis Zariņš, kas to regulāri dara, un uz kājām jau ir, vai tiešām to izdarīs Oskars Martužāns, lūk, kādas apbrīnojami, viņš to izdara, Oskars Martužāns, seši akmeņi, lūk, ko prasīja, cik daudz spēka un kāds tas ir patiesis prieks par padarīto darbu treniņos un laime. Seši akmeņi, Oskars Martužāns. Bet tagad atkal nedaudz paskatīsimies, kā tad trenējās spēkavīri kopā ar Ivaru Graholski. Labdien, mani sauc Ivars Graholski. Šodien es jums parādīšu, kas ir jādara sporta zālē, kā ir pareizi jātrenējās, lai veiktu tādu disciplīnu kā pulkstenis. Vingrinājums, kas saucās pulkstenis, savā būtībā ir diezgan sarežģīts. Tur ir ļoti, ļoti liela nozīme izturībai, tieši izturībai, elpai. Un viennozīmīgi ir jābūt ļoti stiprām rokām, biceps muskulatūrai un arī kāju muskuļiem. Sāksim mēs ar biceps trenēšanu. Es jums parādīšu, kas ir jādara. Lai jums būtu spēcīgas rokas un lai jūs varētu to stieni noturēt. Pirmajā vingrinājumā mēs sāksim elementāru klasisku biceps trenēšanu. Uzliksim nelielu svaru uz stieņa. Šoreiz tie būs kaut kādi 35 kg, kurus mēs celsim uz kādiem 10 atkārtojumiem. Tagad, kad esam iesildījušies, mēs varam palielināt svarus. Nākošo piegājienu mēs turpināsim jau nedaudz lielāku svaru, 50 kg. Uz kādiem 8 atkārtojumiem. Gribu piebilst, ka šis te vingrinājums arī ļoti palīdz baļķa celšanā, kur ir vajadzīgs stipra biceps muskulatūra, lai baļķa dabūtu uz krūtīm. Te mēs arī izmantojam ne tikai klasiski smuku stāju, bet mēs arī izmantojam inerci.
liekam lielāks svars. Te mēs turpināsim tagad tās ar lielāku svaru, nedaudz pār 80 kg. Kā nākošo biceps vingrinājumu un pēdējo, es izmantoju crossover bloku. Tūlīt es jums parādīšu, kāds darās. Tieši tāpat tās kā pamatā smagākajā vingrinājumā ar stieni, kuru mēs cēlām. Mēs izmantosim sākumā mazākus svarus. Taisīsim šoreiz ar pauzēm. Un nedaudz svarus palielināsim. Šajā vingrinājumā ļoti svarīgi ir būt centrā. Lai slodze vienmērīgi būtu uz abām rokām vienā. Sākam mēs ar vieglu svaru. Šādā veidā mēs taisam 3 piegājienus, līdz 4 piegājienus. Katru reizi palielinot svarus. Un pēdējais būs tāds kā super piegājiens, kad mēs uzliksim maziņu svaru un piedzīsim līdz galam, cik tik vien varam piedzīsim biceps muskulatūru. Tātad esam mēs beiguši bicepsi muskulatūras vingrinājums un turpināsim mēs ar stieni. Ar stieni, turot stieni priekšā, taisīsim pietupienus, kas tieši ļoti labi attīsta kāju muskulatūru un kas ļoti palīdz visās iešanās. Gan pulkstenī, gan nēšos, gan fermeri pastaigā, arī ķeras stumšanā. Pietupieni ar stieni no priekšas ir, teiksim tā, iecienīti ļoti daudziem pasaules slaveniem atlētiem. Arī tāds kā Magnus Samuelsons, kas ir savā laikā cīnījies kopā ar Raimondu Bergmani, kurš ir bijis 98. Gada stiprākais cilvēks pasaulē, izmantoja tikai stieni un pietupienus no priekšas. Arī klasiskajos vienkārši pietupienos. Šo vingrinājumu es izpildu kaut kādos kopā 7 līdz 9 piegājienos. Sākumā es izvēlos mazu svaru, pēc tam svaru palielinu, un 3 piegājienos es aizēju līdz darba svaram. Mans darba svars varētu būt 160-180 kg. Un tad ar to darba svaru es taisu kādus 5-6 piegājienus. No 4 līdz 8 atkārtojumu. Kā jūtos? Paldies par uzmanību. Arī jums bija Ivars Grahoļskis. Tiekamies nākamajā raidījumā. Esam apakaļ no treniņa zāles. Tā trenējās spēka vīri, bet šādi viņi startē. Nu, Oskars pirmoreiz pacēla 6 akmeņus šeit. Didzis uzstāda Latvijas rekordu. Kā tev domājās? Vai tādā labā sportiskā formā, kādā pašlaik ir Artis Plivda? Viņš var pārspēt didžeja rekordu kaut kad? Es domāju, viennozīmīgi viņš var to pārspēt. Viņam ir gan auguma priekšrocības, gan ātrums. Tā kā es domāju, ka būs pārspēs. Nu jā, tad ir tikai laiks. Jā, nu, ja viņš uzcels 6 akmeņus, tad reti, kad es atceros tādas sacensības, kur 3 dalībnieki būtu cēluši visus 6 akmeņus. Nu, tad Mērstraks ieies vēsturē, spēka vīra sacensība vēsturē ļoti nozīmīgi. Nu, tad jau ir 2 akmeņi, es atvainos 2 rekordi. Un Artis Plivda ir fantastiskā sportiskā formā. Un to viņš var apliecināt arī tagad ceļot akmeņus. Nu, viņš zina didžu rezultātu, līdz ar to viņš var steigties un mēģināt pārspēt. Jā, nu, viņu uzmundrina, un 200 kg akmens. 43 sekundes bija didžu rezultāts. Vai tas izdosies arī ar tiem Plivdam? Un nē, diemžēl nē, un līdz ar to didzis paliek rekordis, lai gan ļoti, ļoti tuvu bija Artis Plivda, un viņš nekad nepadosies. Viņš apliecina, ka viņš ir ļoti labs. Nu, nekas neizdevās šoreiz, izdosies citreiz. Protams. Jo mums jau ir vēl daudz sacensības, un ko jūs varēsiet vērot arī televīzijas ekrānu. Tu vārti tukānā, tu izlaidi dažas posmas, un tukānā atstā maudz. Nu labi, vienu, bet kā tu atnāc, tā tu maudz tā līdz bezsamaļai. Kur tu to spēku pagūt? Es tepēju.
Tur tas spēks, ja? Un vēl citi dalībnieki turpināja sacensību. Ivars Grahoļskis, 4 akmeņi, 27 sekundēs, nu un 180 kg ar vienu vēl nepakļaujās. Lūk rezultāti. Didzi Zariņš, Artis Plīvdaugs, kas Martinovs, 3 dalībnieki, 6 akmeņus, un tad jau 4 akmeņu speciālisti. Aivars Šmaukstēls, Andris Leišams, Ivars Grahoļskis, Jānis Šleckos, Edgars Andersons 3 un Uģis Suveizda arī 3 akmeņus. Un kas tad uzvarēja? Protams, Artis Plīvdar Latvijas rekordu arī uzstādot. Oskars Mardžans otrais, Didzis Zariņš burtiski izrauj trešo vietu. Un pēc 4 posmiem Latvijas čempionātā kopvērtējumā Didzis Zariņš pirmais, Oskars Mardžans, Artis Plīvda. Jā, nedaudz citādāk ir šī kārtībā. Un šis brīdis ir klāt tad, kad tiek pasniegtas balvas un arī pateikti rezultāti, kādi tad bija. Un šie rezultāti bija ļoti, ļoti interesanti. 10. Uģis Suveizs, Šreckus, Leitis, Andersons, Šmaukstēls, Grahoļskis, Leišaunieks un godalgotais Trīnieks. Didzis Zariņš, Oskars Martužāns un Artis Plīvda. Divi Latvijas rekordi tika uzstādīti šeit Mērstragā. Zvejnieks svētkos, kas paliks vienmēr vēsturē, kā patīkams ir. Nu, vai nebija skumi, ka tu paliki tikai nosacīti 6. vietā? It kā to savu mērķi izpildīt, to 6. vietu 6. vietā, līdz 6. vietai es tā domāju. Bet nu bija, jā, varēja varbūt tās to ragaus, būt ragaus labāk, tas 22 cm novilcis būtu arī labāk vieda. Nu, un Artis Plīvda apliecina labo garastāvokli un spēku. Lūk, nē, divas meitenes, tā kā divas pūciņas tiek paceltas un varam vērot, cik labā garastāvoklī Mērstragā bija. Un es domāju, milzīgs paldies arī Mērstragam par to, ka mūs uzaicināja zvejnieku svētkos. Šeit startēt un, kā jau es minēju, divi Latvijas rekordi paliks. Un, protams, arī faniem un atbalstītājiem un līdzjutējiem ir patīkams brīdis. Bet, nu ko, mūsu RLs turpinās un mēs nākošajā nedēļā dodamies uz Ilūksti. Ilūkstē mēs nekad vēl neesam bijuši un brauksim startēt. Un Ilūkstē būs arī ciemiņi no ārzemēm, līdz ar to tās jau būs nedaudz startautiskas sacensības. Paldies! Ar jums šovakar kopā biju es, Raimonds Bergmanis. Aivars Šmausās. Uz redzēšanos!